Re, viss ēters ir te! Vakar noslēdzās kandidātu pieteikšana 14. Saimes vēlēšanām, kas notiks 1. oktobrī. Centrālajā vēlēšana komisijā iesniegti 19 partiju saraksti. Šorīt mēs esam sazvanījušies ar Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu. Labrīt! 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 Jāteica, ka šogad kandidāti uz vēlēšanām ir pieteikušās par trim partijām vairāk nekā tas bija 2018. gadā 13. Saimes vēlēšanās. Kā jūs to skaidrot? Nu, es domāju, ka, ja mēs skatāmies tādā ilgākā laika posmā, 19 sarakstu Latvijā, nu, nav nekāds arī lielais rekords, bet, protams, jā, pēdējās kādas četras saimas ir bijis mazāks sarakstu skaits, šoreiz ir atkal tas pacēlums, nu, iespējams, viena tādā hipotēze varētu būt partiju finansējums, kas ir pieejams visām partijām, kuras iekļūst saimā pārvalot 2% barjeru iespējams. Nu, tikpat labi varbūt ir kādi sociāli ekonomiski apsvērumi, kas mudinājuši cilvēkus vairāk iesaistīties politikā. Deputātu skaits nemainīgs saimā 100. Cik liela būs konkurence? Cik kandidāti tad ir uz šīm 100 vietām? No šobrīd sanāk, ka konkurence ir 18 deputātu kandidātu uz vienu mandātu saimā. Nu, tas ir tiešām pats lielākais rādītājs, kāds mums ir bijis. Iepriekšējā saimas vēlēšanās bija 14 deputāti uz vienu deputātu kandidātu uz vienu deputātu vietu. Un jā, šis ir tiešām absolūtais rekords 1832 kandidāti. Nu, visā vēsturē pēc neatkarības atjaunošanas Latvijā nav bijis tik daudz kandidātus saimas vēlēšanās. Jā, tagad ar visiem kandidātiem arī ar vēlēšanu programām. Iedzīvotāji var sākt iepazīties arī Centrālās vēlēšana komisijas mājaslapā, bet nu, kamēr vēl to liela daļa nav izdarījis, skatītājiem noteikti interesē, kāds tad ir vidējais kandidāts, kāds ir vecums, kāds ir vīriešu, sieviešu procentuālais sadalījums un arī citi jautājumi. Mm-hmm. Nu, vidējais kandidāts vecums ir 46, mazliet pār 46,3%. Tas ir līdzīgs, kā mēs salīdzinām ar iepriekšējām vēlēšanām. Arī jaunākais deputātu kandidāts mums ir 21 gadu vecums. Tas ir tas vecums, kādu saimas vēlēšanu likums ir paredzējis, ir kādu var sākt kļūt par saimas deputātu kandidātu. Nu, vecākais kandidāts gan ir 92 gadus vecs, iepriekš mums vecākais kandidāts bija 88 gadus vecs. Tāds varbūt netik laba tendence, ko mēs redzam salīdzinājumā ar iepriekšējām vēlēšanām, ir nu, mazinājies kandidāts, kāds ir augstāko izglītību pieaudzis ar pamatu izglītību un vidējo izglītību, bet nu, ne ļoti daudz pat tādiem 5% punktiem. Sieviešu savukārt īpatsvarā pozitīvas tendences. Nu, sieviešu deputātu kandidātu ir arī atkal par apmēram 5% punktiem vairāk nekā bija iepriekšējās saimas vēlēšanās. Un vēl tāda mazliet tendence, ka ir arī jaunāki nu, procentuāli tajās vecuma grupās no 41 līdz 50 gadiem ir šoreiz vairāk kandidātu nekā pirms 4 gadiem. Tātad mazliet jaunāki paliek vecuma grupās šajās, kur ir tāds vidējais vecuma posms un vairāk piedalās deputātu kandidātu. Kā jūs prognozējat, cik ilgs laiks Centrālajai vēlēšana komisijai būs nepieciešams, lai pārliecinātos, ka tiešām visi kandidāti arī atbilst likuma prasībām, lai piedalītos vēlēšanās? Mm-hmm. Nu šodien mēs nosūtīsim pārbaudēm vakar pēdējos iesniegtos kandidātus. Tagad tā statistika mums tāda, ka no 19 sarakstiem pilnīgi visās iestādēs, ko likums nosaka, ir pārbaudīt 8 kandidātu saraksti, 13 partijas partiju apvienību kandidātu pārbaudīti divās iestādēs, statutārismu seku dokumentēšanas centrā un pilsonības migrāciju lietu pārvalde, tā ilgākā pārbauda. Ir sodu reģistrā, protams, jo tur ir nepieciešams iegūt pārbaudes vīrēs papildu informāciju par deputātu sodāmībām. Mēdz būt, ka deputāti sodīti ārvalstīs, jāsagaida informāciju no kolēģiem ārvalstīs. Nu, mēs, protams, šo pārbaudi veiksim par visiem kandidātiem un sagaidīsim visas atbildes, bet tas, kas ir varbūt svarīgākais mūsu gadījumā, ir laiks izšķirošais, jo mums ir nepieciešams drukāt vēlēšanu zīmes, lai viņas laikus piegādātu gan vēlēšanies, gan ārvalstīs, gan Latvijas iecirkņos nodrošinātu. Un tur likums mums ir labvēlīgs tādā ziņā, ka mēs gaidam
pārbaudi par 12. augustam. Attiecīgi par 12. augusta, tad mēs zīmes varam dot tipogrāfijai, pat ja visas pārbaudes vēl nav noslēgušās. Un savukārt, ja pēc šī datuma tiek saņemta ziņas, ka tomēr kādi kandidāti, uz kādiem kandidātiem ir attiecinājumi saimnes vēlēšanu likuma ierobežojumi, tad par šiem kandidātiem balsis netiks skaitītas. Jā, tas tātad līdz 12. augustam taps zināms, bet šo piektdienu taps zināma secība, kā tad partijas startēs šajās vēlēšanās, kādā secībā izlauzēs sarakstu numurs un kā no pieredzes redzat, tad parasti arī sāks tā cīņa jau, sacensība. Tad taisnība, jā, jo kandidātu sarakstu numuri saimnes vēlēšanās tiešām tiek izmantoti arī priekšvēlēšanu aģitācijā. Izlozi notiek sarakstu reģistrēšanas secībā, tātad tas saraksts, kurš pirmais reģistrēts. Tā saraksta pārstāvi pirmie valk lozi, un tad tie, kas pēdējie, tiem paliek tā loza, kas palikusi pāri. Bet jā, pēc tam jau tiešām sāks arī tāda plašāka priekšvēlēšanu aģitācijas kampaņa. Jā, parasti katrs saraksts arī atroda, kāpēc tieši viņa izlozētais numurs ir īpaši veiksmīgs šim sarakstam. No ko sekosim līdz sociālajos tīklos, noteikti daudz arī šāda veida informācijas parādīsies. Skatītājiem savukārt atgādināsim pasa vai ID karte nepieciešama, lai piedalītos vēlēšanās un varēs balsot jebkurā vēlēšana iecirknī, vai ne? Jā, taisnība, un tiešām nevajag uztraukties tiem cilvēkiem, kuriem ir tikai ID karte šoreiz, kāda vēlētāja apliecība nebūs nepieciešama. Piedogu pasē vai vēlētāju apliecībā notiecīgi neliksim. Mēs reģistrēsim visus vēlētājus elektroniskajā vēlētāju reģistrā. Nu ko, paldies par aktuālo informāciju. Gaidām 12. augusta, kad tad taps arī zinām visi vēlēšanu kandidātu saraksti. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Vislabu, Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa.